Re! Viss ēters ir te! Sola bargāk vērsties pret smēķēšanas izplatību. Ierīces, kurās izmantot dažādas tehnoloģijas, lai varētu uzņemt nikotīnu sevišķi populārs, ir jauniešu vidū. Turklāt pēdējo gadu laikā strauji aug pieprasījums pēc alternatīviem un maldīgi par veselīgākiem uzskatītiem nikotīnu saturošiem izstrādājumiem. Latvijā smēķētāji ir vairāk nekā vidēji Eiropā. Tradicionālo cigarešu smēķēšana jauniešu vidū kritusies uz pusi, bet pieaug jauno smēķēšanas līdzekļu, piemēram, elektronisko cigarešu lietošanu. Saimas sabiedrības veselības apakškomisijas priekšsēdētājs nolēmis rosināt Latvijā aizliegt visu veidu cigarešu iegādi pēc 2008. Gada dzimušajiem. Nērtības nopirkt produktu legālā veidā varētu sekmēt, nevēlēšanos arī sākt smēķēšanu. Cīnīties jauniešu veselību un cīnīties pēc smēķēšanu visas frontos. Apakškomisijas deputāti šodien atbalstīja priekšlikumu aizliegt ražot un laist tirgū tabakas aizstājēju produktus, kuri vizuāli atgādina saldumus, uzkodas vai rotaļlietas un citus par 18 gadiem jaunākām personām pievilcīgus priekšmetus.